Re, viss ēters ir te! Jau otro gadu amatieru māksla ir daļai vai pilnībā paralizēta ierobežojuma dēļ, un ja pavasarī pēc ārkārtējās situācijas beigām neatradīs risinājumu, kā amatieriem dziedāt, dejot un nodarboties ar citiem amatieru mākslas veidiem, nākamā gada dziesmu svētku norise varētu būt apdraudēta. Jā, tieši šādi atklātā vēstulē raksta dziesmu svētku Latvijas novadu un arī pilsētu virsdiriģenti. Kāda ir risinājuma šai situācijai? Tiešraidē Panorāmai pievienojas viena no vēstules autoriem un arī parakstītājām, diriģente Aira Birziņa. Lakar! Paldies, ka radāt iespēju pievienoties Panorāmai. Jau dzirdējām, ieskicējām vairākas problēmas, bet kuras jūs uzskatāt par visakūtākajām, lai turpinātu darbu ar koriem? Jā, kā jau jūs minējāt, ir jau gandrīz pilni divi gadi kopš ir paralizēta amatieru mākslas darbība un mēģinājuma process, nerunājot nemaz par konceptiem un lieliem pasākumiem. Un šobrīd virsdiriģenti vēstulē paustais un arī mūsu sanāksmē karsti debatētās tēmas ir par ierobežojumu veidu, kas nosaka, ka šobrīd 15 kvadrātmetri ir nepieciešami uz vienu dalībnieku, un telpā var būt vairāk kā 20 dalībnieki, lai arī tā būtu daudz lielāka. Nu, un tad šie divi ierobežojumi ir galvenais šķērslis, kas liedz mēģināt kopā, piemēram, visam korim vai orķestrim vai dejkolektīvam, jo nereti mūsu mēģinājuma telpas tomēr ir mazākas. Un kā šodien arī Ogres diriģentu sapulcē dzirdēju no kolēģiem stāstus par to, ka vienā telpā drīkst mēģināt trīs cilvēki, citā varbūt seši vai astoņi. Nu, un tādos apstākļos, protams, netop ne kora dziesmas sagatavojums, ne arī orķestra priekšnesums, ne deja. Šie ir tie būtiskākie, ko mēs aicinām pārskatīt, jo mūsuprāt, 15 kvadrātmetru ierobežojums nevarētu būt objektīvs, ja citur sabiedrībā un sabiedriskās vietās, piemēram, ir aicinājums 2 metru distance. Tāpat arī rudenī, kad mums bija 3 metru uz vienu dalībnieku noteiktā kārtība, nu nenotika nekāda epidēmija starp amatieru kolektīvu dalībniekiem šādā veidā noturot mēģinājumus. Nekāds uzliesmojums nesākās. Pavisam īsi šodien pēc jūsu izplatītās vēstules no amatpersonām jau varējām dzirdēt arī tādu visnotaļ izprotošu attieksmi. Kā jūs teiktu, ko tas nozīmētu dziesmasvētkiem kā tādiem nākamgad gaidāmajiem, ja tomēr šis jūsu aicinājums un mudinājums netiks sadzirdēts? Ja šis mudinājums neīstenotos, tad dziesmasvētku norise 23. Gadā ir tiešām apdraudēta, jo lielās nozares, kas ir kori, orķestri, dejotāji, šobrīd nevar pilnvērtīgi gatavot repertuāru, nevar pilnvērtīgi mēģināt, var tikai mācīties dažādos veidos un tiešām paldies diriģentiem, paldies citiem, kas iegulda savu darbu un radoši meklē ceļus, kā noturēt mēģinājumu procesu. Aira, paldies jums par atbildi. Mēs turpinām Panorāmu un atgādināšu, ka diriģente Aira Birziņa skaidroja par esošo situāciju un arī par vēstuli, kurā galvenokārt ir lūgts atcelt šos ierobežojumus, kas patiesībā visvairāk traucēja korim kopā strādāt un kopā arī mēģināt šo paredzamo repertuāru dziesmasvētkiem. Pretējā gadījumā dziesmasvētku norise ir diezgan apdraudēta. Paldies vēlreiz, kā pieslēdzāties.